Pārkāpumi konstatēti vairākās vietās, kur pirms pusotra gada demontēti padomju režīmu slavinošie pieminekļi. Rīta pusē kāds vīrietis vēlējās atstāt ziedus un fotogrāfiju ar nojaukto pieminekli Rēzeknē. Daugavpilī, tā dēvētajā Slavas alejā, garāmgājējs centās pieminekļa vietā atstāt ceriņa ziedus. Kāpēc viņš lika šeit ziedus? Viņš vienkārši lika un uzlika. Tas ir kāds liels noziegums. Šeit agrāk atradās okupācijas slavinošie objekti. Tikai tāpat, ka šie cilvēki. Dubrovina parkā pie Daugavpils centrā 80. gados pārrabetītajām karavīru atliekām drūzmēšanās vislielākā. Tur arī visvairāk Latgalē konstatēto pārkāpumu. Kāpēc jums ir tā nozīmīte? Nu, uļmaņas. Bet tā nav okupācija slavinoša? Skaidrs, Ūmaņa dēja. Beatrice meklētājs. Nu, kāpēc jūs viņu uzlikāt? Problēma? Kam atdot? Kam atdot? Tas ir Rumānijas karoga krāsas. Es esmu no Moldovas. Zils, dzeltens, sarkans. Tas man ir Moldovas Rumānijas krāsas. Pārkāpumi ir skaitām samērā skaitliski daudz. Toties tā tieši apmeklēšana, ja, un kā tāda cilvēku interese ilgstošāk mēģināt uzturēties šeit parkā ir stipri zemāka nekā iepriekšējos divus gadus. Par konstatētajiem pārkāpumiem pārsvarā jau turpat uz vietas vainīgajiem piemēroti naudas sodi. Vēl policisti no atsevišķiem vainīgiem noņēmuši lentes. Šie bija slavinoši raksturu uzsākumi, kas piestiprināti pie vainagiem, ja tur vai nu ziņom pa biedi vai kaut kādas tādas, savādāk, ja, un lai mazinātu šo ažiotāžu pa 9. maija kā tādu, ja, mēs pieņemam lēmumu šīs lentes noņemt nost. Dubrovina parku šodien apmeklēja arī atsevišķi Saeimas deputāti Aleksejs Rozļakovs un Viktors Pučka. Dinieja Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.